Tiesa pasludina spriedumu Jūrmalgētas lietā. Latvija uzņem NATO, grib atjaunot Endzelīna laika alfabētu. Tādi ir daži notikumi šajā nedēļā dažādos gados, un tos panorāmas video arhīvā caurskatīja Gunārs Dūzis. 2007. Gadā Zemgales apgabala tiesa pasludina bargu spriedumu Jūrmalgētas lietā apsūdzētajiem. Tiesa lēma, ka pierādīts. Pirms diviem gadiem autotirgotājs Germans Milušs, deputāta kandidāts no jaunā centra Gvido Harijs Valbruks un bijušais pilsētas mērs Juris Klevickis organizēja kukuļu došanu deputātam Ilmāram Mančānam, lai viņš pilsētas domas priekšsēdētāja vēlēšanās balsot par Klevicki. Brīvības atņemšanas trim gadiem nosacīts, sodīts Valbruks, kurš Ančānam kukuļu nodev, jo viņš savu vainu pilnībā atzīst. Juris Klevickis atzīts par vainīgu krimināla likuma 323. Pantu 2. Daļā paredzētā noziedzīgā nodarījumā un sodīta brīvības atņemšanas 5 gadiem konfiscējot mantu. Piemērot drošības līdzekļu apcietinājumu, apcietinot viņu tiesas zālē. Šķēli un Šlesers. Viņi bija zinātāju un telefona saruna pierāda to, kā viņi atbalstīja šo lietu. 2004. Gadā beidzot ir skaidrs, ka Latvija tūlīt uzņems NATO. Latvijai tagad ir arī savs veto par NATO lēmumiem. No šīs dienas Latvijas balss ir vienlīdz svarīga arī NATO un Krievijas padomē, kurā līdz šim Maskava nevēlējās redzēt mūsu ministrus un diplomātus pat kā novērotājus. Taču savu jauno statusu NATO saimē ļaunprātīgi latvieši vis neizmantošot. Krievijai pašai ir jātiek galā ar šo mūsu jauno statusu, un mēs varam tikai cerēt, ka līdz ar to Krievija uzskatīs par vajadzīgu risināt konstruktīvā veidā savas attiecības ar Latviju un pārējām Baltijas valstīm. 1998. Gadā no valsts pirmajām personām tikai saimes priekšsēdētāji publiski godināja 49. Gada 25. Marta deportāciju upuru piemiņu. 25. Marta izvešanas upurs publiski piemiņ kopš 1988. Gada. Toreiz tās vienlaicīgi bija arī protesta demonstrācijas. Pēc neatkarības atgūšanas šī diena kļuva par komunistiskā terora upuru piemiņas dienu. Līdz šim vienmēr, līdz ar tautu, arī valsts pirmās amatpersonas godināja upurs, noliekot dziedus pie piemiņas vietām. Šoreiz to darīja tikai saimes priekšsēdētāji. Viss strādā tieši pie mūsu ekonomiskajiem jautājumiem. Un es domāju, ka es kaut kā pagūšu vēl kompensēt šīs lietas. 2002. Gadā Endzelīna rakstības piekritēji grib mainīt latviešu alfabētu. Valsts valodas centrs ir pret. Runājot par Endzelīnu, jeb tā saukto latvisko pareizrakstību, galvenās atšķirības no pašreizējās ortogrāfijas ir mīkstais R un H vietā lietotais CH. Par hrestomātiski jau kļuvis piemērs, kad Raiņa dzejoļa krājums gara kaita kļūdaini tulkots krievu valodā kā garais ceļš. 18 valsts valodas centra atbildīgās komisijas ekspertiem balsojot par, vienam pret, nolemts saglabāt 1957. Gadā pieņemto latviešu alfabētu. Mēs uzskatījām, ka pašreizējos apstākļos runāt par alfabēta reformu būtu bīstami, jo ņemot vērā gan politiskos procesus, gan arī to, ka latviešu valodu apgūst citautieši, jebkuras novirzes no pierastās prakses varētu radīt sarežģījumus valodas politikā. 1996. Gadā panorāmas skatītāji uzzina, kāpēc tieši 27. Martā svinama teātra diena. Pirms gadiem 27. Marta rītā franču aktieri ar Žerāru Filipu priekšgalā izgāja Parīzes ielās, lai protestētu pret aktieru zemajām algām. Vai jūs varat iztikt no savas algas? Andrej, vai tu esi redzējis kaut kur kādu badā numirušu aktieru? Tā ir latviešu tautas erotiskā polka. Viņa ir ļoti gara konceptuāla skandrus. Es nospēlēšu tikai pašu kulmināciju. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.